Jēzus saka: "To es jums pavēlu, lai jūs cits citu mīlētu." Bet mīlestības uz šīs zemes trūkst. Tā trūkst gan pieaugušajiem, gan bērniem. Raidījums Mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane, Līga Rutule un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Labvakar! Priecājamies būt kopā ar jums atkal šajā vakarā. Mēs gribam parunāt ar jums par kādu ļoti būtisku tēmu. Tiem cilvēkiem, kas kaut ko dara no sirds, tiem cilvēkiem, kas dara, kas strādā, un šī tēma ir izdegšana. Izdegšana kā stāvoklis, ar kuru var satikties jebkurš cilvēks, kurš strādā ar citiem cilvēkiem, kurš palīdz. Un tas var būt arī tāds klupšanas akmenis kalpotājiem. Tātad tēma izdegšana. Un es izvēlējos iesākt šo tēmu ar stāstu, kas ir stāsts par mani. Jo man ir 20 gadu pieredze darbā ar bērniem, un es esmu strādājusi ar bērniem no visas savas sirds. Un tā tapa arī mīlestības pedagoģija, darot šo darbu no sirds. Bet manās pedagoģiskās prakses sākumā šie ideāli par to, kāda ir ideālā pedagoģija, kas bija manā galvā, manā uztverē un būt arī manā sirdī, kā Dievs man to atklāja, nesakrita ar manām iespējām. Jo es biju ļoti ievainots cilvēks, sāpināts, un es sapratu, ka man ir katru dienu bērni jāsatiek ar prieku, ar mīlestību acīs un manā sirdī, bet, protams, ka viņas nebija. Un ļoti bieži bija grūti un sāpīgi, un es cietu arī savā laikā no tādām ļoti smagām rīta sāpēm dvēseles, un man nebija viegli piecelties un smaidīt un sagaidīt viņus smaidīgai. Bet tas bija mans ideāls. Un tad es biju tādā posmā vairākus gadus, kad es šo mīlestību un smaidu no sevis spiedu ārā, sakojot savam ideālam, nu, tā kā, kad izgriež audumu. Un es vienkārši gāju gribu, un es smaidīju, mīlēju, runāju labos vārdus, un pats par sevi tas ir ļoti labi. Un tas tiešām bija mans ceļš, bet iekšēji kaut kas manī dega kopā. Un es maijā, beidzoties mācību gadam, katru gadu nonācu ar vien smagākā un smagākā slimības stāvoklī. Un es vispār neesmu slimīgs cilvēks, bet es katra gada beigās saslimu ar vien smagāk, ar vien ilgāk. Un tās bija tādas somatiskas slimības, man tas bija skaidrs, jo tas nebija nekas tāds ļoti nopietnis. Bet tas ļoti ierobežoja, tad, kad man vajadzēja sākt atpūsties un varēju izmantot atvaļinājumu, un patiesībā es biju slima. Un es sāku uzdot šos jautājumus, kur es kļūdos, kur es atdodu savu spēku, tur, kur varbūt tāds tas nav paredzēts. Es domāju, vai tad tiešām neviens cilvēks nevar bez slimošanas strādāt ar bērniem. Un tā lēnām savā slimības gultā, pārdomājot savu dzīvi un savu mācību gadu, es sapratu, ka tik ļoti gribot mīlēt, es kaut kur aizliedzu sevi, to, kas es esmu patiesībā, ka mīlestība, godīga mīlestība nav paslēpes. Kā varbūt šie ideāli un šī mana melošana citiem, kas es tik ļoti laimīga, nes kaut kādu arī tādu vēsti cilvēkiem, ka laimīgs cilvēks ir tikai tas, kurš smaida, un ka mīlestība ir tikai tad, kad viss ir brīnišķīgi un labi, un savā slimībā es runāju ar Dievu par šo, un Dievs man mācīja darboties viņa spēkā. Bet darboties viņa spēkā, tas nozīmē būt godīgam. Tu nevari ieiet tēva svedījumā viņa spēkā, ja tu melo, jo tas ir grēks. A melot mēs varam ļoti dažādi, melot sev,
es meloju tiem bērniem, ar kuriem es satikos. Un tā ir ļoti smalka robeža, kur es mācījos, kur es izgāžu savu negatīvismu pār otru un kur es vienkārši esmu godīga. Un es sāku saviem bērniem stāstīt, tie, kuri nāca pie manis, par to, kā es ciešu no rītiem un cik man grūti ir. Un viņus šie stāsti ļoti uzrunāja. Viņi ar man sāka stāstīt par savām ciešanām. Un patiesībā mēs iegājām vēl dziļākās attiecībās. Mēs iegājām dziļākā godīgumā. Un es arī šiem vecākiem sāku stāstīt par savām ciešanām. Un viņi pēkšņi atmodās un saprata, ka viņi ir ne tikai patērētāji šīs brīnišķīgās pedagoģijas, bet ka viņi var kaut ko darīt manā labā. Viņi var lūgt par mani. Viņi var vienkārši man pajautāt, kā tu jūties šorīt. Un es sapratu, ka beidzot izveidojās tādas dzīves attiecības un ka mīlestība nav jāizspēlē, tāpat kā prieks nav jāizspēlē, ka tad, kad tu patiesi un godīgi dzīvo, tas vienkārši pie tevs atnāk. Un Dieva spēku tu var saņemt tad, kad tu esi šādi godīgs un es piedzīvoju atklāsmu pēc atklāsmas un brīnumu pēc brīnumu, ka tad, kad es vienkārši godīgi runāju par to, kas ar mani notiek, nevienu par to nevainojot un nevienam neuzliekot atbildību par savām brūcēm, tad cilvēki bija laimīgi, priecīgi par manu atklātību un viņi man pastāstīja kaut ko par sevi un mūsos ielīja prieks. Man draugi man teica, Ina, tu esi sākus smaidīt tā dziļāk, patiesāk. Un likās, ka es pielaidu cilvēkus sev tuvāk un noticēju tam, ka man nav jāizcīva cieši viss vienai un jāizcīna kaut kas neizcīnamās cīņas vienai. Pie manis atnāca draugi un tā es arī saprotu šo izdegšanu, jo mani apmeklēja katru gadu viennozīmīgi izdegšanas sindroms. Es tērēju spēku ne tur, kur tas bija paredzēts. Un pēc tam sapratu, ka es netērēju tur, kur tas ir paredzēts. Tātad es nebiju godīga. Es neveidoju godības attiecības. Bet ja es gribu izveidot pedagoģisku sistēmu, kas ir terapeitiska, tad man ir jābūt godīgai. Pašai pret sevi un pret šiem cilvēkiem, kuriem es palīdzu. Un tad nāk Dieva gars. Tad nāk viņa spēks. Un kad es to aptvēru, tad es vairs neslimoju. Un šodien es vairs neslimoju. Man nav šādu izdegšanas sindromu, jo es esmu godīga. Vienmēr tajā, ko daru, un tajā, kā jūtos. Rodas šī tendence izdegt darbā vai kalpošanā. Ziniet, mūsu tādu attīstību izaugsmi, īpaši bērnība var attalot kā tādu elementāru schēmu, kur ir no tādi trīs slāņi. Tas pirmais ir gribu, un tas, kas ir augšā, tas ir vajag. Un pa vidu, starp šiem diviem slaņiem, atrodas mans es. Un cilvēkam, tādam psiholoģiski veselam cilvēkam, ir svarīgi mācēt sadzirdēt šos abus līmeņus sevī un būt pa vidu, nodrošināt līdzsvaru. Kad mazs bērns aug un veidojas, ap 3 gadiem notiek tā saucama 3-gadnieku krīze, un bērns saka, es gribu, viņš saka protestēt, viņš saka teikt nē, pretoties, un tas no vienas puses ir sarežģīti vecākiem, bet īstenību liecina tikai par to, ka bērns attīstas un ir vesels, jo viņā dzimst viņa griba. Un šeit ir svarīgi bērnam iemācīt, nu, kā šo savu gribu ierobežot sapratīgā veidā, bet nepazaudēt kontaktu ar to, ko viņš grib. Un tad vecākie sabiedrībā, valsts, skola, baznīca iemāca arī to, kā vajag.
tad to citu līmeni, to augstāko līmenī, kā vajag, kādi ir standarti, kādi ir pienākumi. Un, kā jau minēju, tas mans es ir pa vidu, un es, man jāmāk regulēt šos abus līmeņus. Tas cilvēks, kurš dzīvo tikai līmeni es gribu, viņš īstenībā paliek trīsgadnieka vecumā emocionāli, un šādu cilvēku ir ļoti daudz starp noziedzniekiem. Ar tādiem cilvēkiem, kuri nemāk respektēt nekādas robežas, kur dzīvo tikai tādā primitīvā līmeni es gribu. Es gribu un es ņēmu to, kas man nepiedāb, piemēram. Arī starp tādiem cilvēkiem, kuri ir histēriski, kuri ir pieprasa, kuri šantažē, kuri ir demonstratīvi, jo viņos ir šis nu, bērns, kurš nav iemācījies arī šo līmeni vajag. Bet lielāka daļa cilvēku, man šķiet, pārspēlē ar otru līmeni, ar šo līmeni vajag. Daudzi no mums nespēj ieklausīties sevi, daudzi no mums pat nezina, ko viņi īsti grib, bet viņi zina, kas ir jādara. Viņi zina, ka dzīve ir grūta, ka ir daudz un smagi jāstrādā, ka ir jāuzņemas atbildība. Un tad tā atbildība, tas darbs, viss tas process zaudē jebkādu garšu. Un no tā var rasties izdegšana, ka cilvēks dzīvo kā robots, ka viņš dzīvo tikai līmeni, tā vajag. Es pat to nosauktu par kārtīgu cilvēka slimību, jo darbs jau ir tikums, to mēs zinām. Tikai jebkurā joma ir slikti, kad rodas pārmērības. Un cilvēks, kuram draud izdegšana, viņš nav kontaktā ar sevi, viņš nav kontaktā ar savām jūtām. Viņš izdzīvo pasauli tikai caur prātu un dievina prātu un uzskata, ka prāts ir prātam jābūt pirmajā vietā, bet viņš aizmirst par jūtām, viņš aizmirst par intuīciju, par visu to emocionālo, par visu to neracionālo, kas ir mūsos un kas mums var kalpot un palīdzēt. Šāds cilvēks nav kontakta ļoti bieži ar savu ķermeni. Bet dažreiz, kad es sarunājos ar cilvēkiem, kuriem ir šīs grūtības, uzdodat jautājumu, kad es ar sajūtas tagad ķermenī. Daudzi cilvēki nevar atbildēt, viņi nejūt savu ķermeni. Piemēram, cilvēks nejūt, ka viņš neērti sēž. Jā, var redzēt, ka viņam ir saspringta mugura, bet viņš to nejūt. Tad cilvēks ir zaudējis kontaktu ar savu ķermeni. Varbūt viens no tādiem pirmiem soļiem, ja mums ir tendence uz izdegšanu, tad arī mācīties sajūst, ko es dotajā mirklī jūtu savu ķermeni. Ja mans ķermenis ir mans draugs, tas nav mans ienaidnieks, kas man ierobežo un neļauj man strādāt vēl vairāk, jā, un vēl labāk. Turpat arī tādi prata uzstādījumi, tādas dzīves ilūzijas, lielas tādas ideoloģiskas, piemēram, ticība tam, ka, ja es smagi strādāšu, tad kaut kad es par to tikšu atalgots. Tas notiks kaut kad. Kaut kad cilvēki pamanīs, kaut kad cilvēki sapratīs, vai varbūt, ja tas nenotiks šajā dzīvē, tad varbūt mūžībā Dievs beidzot būs vienīgais, kurš mani sapratīs, cik es smagi esmu pūlējies. Un tā dzīve paiet, bet cilvēks nejūt garšu. Viņam nepatīk viņa dzīve. Viņš tikai sveiti tic, ka kādreiz būs labi, bet ja tagad nav labi, viņš neko nedara, lai to mainītu. Dažreiz tur ir arī ticība, ka es varu nokontrolēt nekontrolējamo, ka es ar saviem pūliņiem, ar savu darbu, ar savu smagu ieguldīšanos kaut ko varu izmainīt tādu, kas vispār nav manos spēkos, ka es varu novērst sliktas lietas. Ziniet, tāda naiva ticība, ka ar labiem cilvēkiem sliktas lietas nenotiek. Īstenība, nu, tas neattaisnojas dzīve šī ticība, bet, nu, cik grūti no tas ir atteikties. Arī tas varbūt veids, kā nopelnīt mīlestību. Jā, paskatieties uz mani, cik es smagi strādāju, cik es daudz daru, jūsu labā, kalpoju jums, un jūs to nenovērtējat. Tad mēs atgriežamies pie viena no iepriekšējiem tematiem par upuri, jo tas, protams, ir upuris. Un, protams, arī šeit jārunā arī par tādiem sociāliem faktoriem, jo mēs tiešām dzīvojam tādā laikmetā, kur pirmā vieta ir produktivitāte, kur nu, pret cilvēku izturas kā pret priekšmetu, pret darbinieku, pret kolēģiem, pret personālu izturas kā pret mašīnam ļoti bieži, un tiek pieprasīts tikai rezultāts, nekas cits neinteresē, un ja cilvēks nespēj vairs sniegt rezultātu, viņš tiek izmests kā, nu, kā kaut kāda sadzīviska ierīce. Kad nav jēgas viņu remontēt, viegli ir paņemt jaunu. Un, bet pats traģiskākais ir tas, nevis, ka varbūt darba devējs vai pati sistēma cilvēku padara par priekšmetu, bet ka šis cilvēks pats ir ar mieru būt par priekšmetu, ka viņš pats pret sevi izturas
kā pret priekšmetu. Ka viņš pats sev neļauj atpūsties, neļauj sajust sevi, neļauj uzelpot brīvi. Un ka viņš, protams, nesapiņo par to, ka varbūt arī viņš šo savu situāciju varētu mainīt. Tomēr no tādiem dievišķiem likumiem mēs zinām, ka nu, ir laiks visam. Jā, kā mācība teicēja grāmatā. Jā, laiks karam un laiks mieram. Laiks raudāt un laiks smieties. Laiks darbam un laiks atpūtē. Jēzus saka apustuļiem, kur ir daudz sludinājuši un dziedinājuši un kalpojuši, viņš saka, ejiet un atpūtieties. Vai citā vietā viņš saka, nāciet pie manis un es došu jums atpūtu, vai es jūs atspirdzināšu. Vai arī tas pats sabata likums, kas ir ļoti terapeitisks likums. Jā, tas pieder pie tādas garīgas jomas, bet cik tas ir dziedinoši, ka cilvēki nedrīkst vienu dienu nedēļu strādāt, ka viņam jānodarbojas ar citām lietām, jābūt ar ģimeni, jāvelta sevi lūkšanai. Tas taču ir skaisti un ļoti veselīgi. Tad Dievs apzinās, ka cilvēkam šī vajadzība ir. Tikai pats cilvēks savā lepnībā, savā tādā vēlme visu kontrolēt, visu darīt pa savam, viņš par to ir aizmirsis. Izdegšanas pazīmes mums daudziem no mums ir pazīstamas. Es tagad nosaukšu, es domāju, ka lielākā daļa no jums klausītāji sevi atpazīs. Tā ir vienaldzība, piemēram, pret to, ko es daru. Tā ir apātija. Tas ir negatīvisms. Tā ir neapmierinātība kurnēšana. Tā ir aizmiršana, izklaidība. Jā, tad cilvēks jau ir, viņš jau ir izdedzis, viņš vairs nespēj strādāt, viņš nespēj sakoncentrēties. Un tas ir psihosomatiskas slimības. Un ziniet, Pasaules veselības organizācija ir statistika par to, ka aptuveni 40% no pacientiem, kuri nāk pie ģimenes ārstiem vai pie analoģiskām institūcijām citās valstīs, tie ir psihosomatiskie pacienti. Tie ir cilvēki, kuri slīmo no tā, ka viņam nav sakārtotas viņu emocijas, ka viņa nav kontakta ar savām emocijām. Un tas nozīmē, ka šos pacientus nevar izārstēt ar zālēm. Iedomājieties, cik daudz, cik milzīga slodze ir veselības aprūpes sistēma no tā, ka cilvēki nav kontakta ar savām emocijām. Un viņi maina ārstus, un viņi brauc kaut kur uz ārzemi, un viņi tērē naudu farmakoloģiskām zālēm tur, kur vajadzētu iet kontaktā ar sevi. Es, protams, nenoliedzu to, ka daudzos gadījumus arī psihosomatiskas slimības ir jārstē gan emocionāli, gan fiziski, bet tas lielā mērā rodas no tā, ka mēs neesam kontakti ar sevi, mēs izturamies pret sevi kā pret mašīnu. Un īpaši riska faktori ir tiem cilvēkiem, kuri ir noslēgti, kuri ir introverti varbūt, kuri neprot un nav pieraduši un arī neapzinās vajadzību runāt par sevi, arī tiem cilvēkiem, kuri strādā ar citiem cilvēkiem, tātad jebkur klientu apkalpošanā, tirdzniecībā, skolā, medicīnā un arī mūsu profesija, arī psihologiem izdegšanas sindroms draud varbūt vairāk nekā citu profesiju pārstāvjiem. Tāpēc mūsu pienākums ir iemācīties rūpēties par sevi, jo ja būsim izdeguši, tad nevarēsim palīdzēt arī citiem. Riska faktors ir arī dzīve bailēs zaudēt darbu, ka cilvēks jūtas atkarīgs tieši no šīs darba vietas, ka viņam šķiet, ka viņš nomirs, ja viņu atlaidīs, un es daudzus tādus pazīstu, jo arī mūsu tāda domāšana, arī paaudžu dzimtas domāšana dažās ģimenes ir tāda, ka zaudēt darbu tas ir pats briesmīgākais. Tas nekad nedrīkst notikt, jā. Un aiziet labprātīgi no darba, tas viss ir ārprāts. Tev kārtīgi jāstrādā, tur 40 stundas nedēļa, ja vajag tad vairāk, un labāk visu mūžu vienā vietā. Un tā tas cilvēks ir kā piekalts tajai darba vietai, kuru viņš nemīl un kur viņš neredz jēgu. Un, protams, arī perfekcionisms, jā, kad gribas padarīt darbu nevis labi, bet viņu padarīt ideāli. Un vienmēr jau var labāk, un arī darba devējs var būt ieinteresēts. Arī pašam darba devējam draup šis perfekcionisms. Bet mums ir jāprot apstāties un jāatceras, ka nu, šo ideālu mēs nevaram sasniegt. Varāk jāinteresēs varbūt par to, kā es jūtos procesā, nekā par kaut kādu ideālu rezultātu. Nu, kāda varbūt profilaksa šīm problēmām? Ceru, ka jau arī sadzirdēt, ka tas ir rūpēs par sevi. Tādas veselīgas, nevis egoistiskas, bet normālas veselīgas rūpes par sevi, par savu atpūtu, par iespēju atslēgties no darba un pārslēgt savu uzmanību uz citām lietām, ieklausīties sevi savā ķermenī, savās jūtās. Protams, ka tas ir sports. Skaidrs, ka jebkuras nodarbes, kas ļauj man ieiet pilnībā kaut kur citur, nevis darbā. Tas ir jebkas, kas saistīts ar mākslu.
Tā ir mākslas baudīšana. Tas var būt teatris, tas var būt kino, mūzika, tā var būt deja. Tas, kas cilvēku aizrauj, kas aktivizē viņā šo neracionālo, šo emocionālo daļu, šo intuitīvo daļu, kas mums ir tik svarīga īstenība, lai mēs dzīvotu pilnvērtīgi. Dažreiz nav iespējams to izdarīt bez palīdzības. Šādos gadījumos var noderēt arī kaut kādas atbalsta grupas, terapeitiskas grupas. Dažreiz cilvēkam pietiek ar dažām konsultācijām pie psihologa, lai viņš noliktu savu domāšanu īstajās sliedēs un tālāk viņš pats spēj. Dažreiz ir vajadzīga ilgstoša terapija, ja cilvēks ir dzīvojis tādu, nobloķējot sevi, savas jūtas 30 gadus, 40 gadus, 50 gadus, tad tur vajadzīga ilgstoša terapija dažreiz, bet arī tā var būt palīdzība. Nebeigt darba no problēmām, jo darbs var kļūt par atkarību, un tiem cilvēkiem, kur izdeg darbs, ļoti bieži ir atkarība, kas darbojas līdzīgi kā visas citas atkarības. Jā, cilvēks dzer, viņu nosoda, tas ir netikums, bet ja viņš daudz strādā, tas ir forši. Bet īstenībā šis pārmērīgs darbs, šis darboholisms, tā ir bēgšana no sevis, tā ir bēgšana no problēmām. Ja es nejūtos, piemēram, apmierināts ar savu privāto dzīvi, tad es cenšos realizēties darbā un dažreiz pārspilēju ar šiem centieniem realizēt sevi darbā. Neuzņemties svešu atbildību. Teikt nē, ja no manis prasa virsstundas un es redzu, ka es vairs nespēju, ka man nav resursa. Nepalīdzēt kolēģiem, ja viņa neprasa, nedarīt citu cilvēku darbu viņu vietā, neuzņemties svešu atbildību. Tā nav reāla palīdzība ne man, ne maniem kolēģiem. Tad mācīties ievērot savas un citu cilvēku robežas. Vēl viens tāds ieteikums, tā var būt īpaša veida lūkšana. To es esmu aizņēmis no ignāciskas tradīcijas, kur priesteri jēzuīti ir izstrādājuši ļoti smalki un detalizēti. Tā ir tā saucamā ignaciāniskā sirdsapziņas izmeklēšana, jeb apceres lūkšana, ka cilvēks katru dienu un pat divas reizes dienā noteiktā stundā apcer un pārdomā soli pa solim visu, kas ir bijis dienā, kas ir bijis dienas gaitā, darbā, atpūtā, ģimenē, kā es esmu jūties, kādas bija domas, kādi bija iekšējie pamudinājumi uz labo, uz ļauno, kādas bija manas reakcijas. Un pēc tam es to visu nesu Kunga Dieva priekšā un lūdzu viņa žēlstību, viņa svētību, lai viņš to visu pārveido. Šī lūkšana var būt ļoti terapeitiska no tā viedokļa, ka tā ļauj cilvēkam atgriezties pie sevis un mācīties tādu iekšēju refleksiju. Jā, tad nedzīvot automātiski, bet visu laiku veikt refleksiju, pašrefleksiju, sevi novērot. Tādēļ arī ir ļoti terapeitiski, piemēram, tā veltīt šādai lūkšanai tur laiku dienas vidu kaut kur un pēc tam arī dienas noslēgumu. Tad ir vieglāk arī apkopot, nevis visu dienu, bet tikai pusi dienas. Ja jūs klausītāji ieinteresē šī ideja, tad es varu ieteikt laba skala rakstu grāmatas, piemēram, Garu izšķiršana, diezgan nesen izdota, tad forša grāmata par ignaciānisku lūkšanu un arī ignaciāniskais ceļvedisit visā. Tā grāmata ir izdota diezgan sen, bet viņa ir pieejama, un tur var atrast soli pa solim tādu veidu, kā iemācīties lūgties, lai neizdegtu darbā, lai izvairītos no tādas robotu dzīves un atdzīvināt gan savu garīgo dzīvi, gan arī ieviest praktiskas izmaiņas ikdienā. Praktiskajā daļā es jūs aicināšu šoreiz zīmēt, atrast tādu vietu un laiku sev, jo arī šis ir rūpes par sevi apstāties dienas skrējienā un padomāt par savu dzīvi, padomāt par savu noslodzi, padomāt par to, kur tu zaudē spēkus. Un jums būs jāuzzīmē tāds simbolisks attēls, kurā tu iezīmēsi sevi, un iezīmē šajā bildē arī visas tās situācijas, kur tu šobrīd jūti, ka tu zaudē spēkus. Varbūt, ka tas ir tavs darbs. Varbūt kādam citam tās ir attiecības, kurās ir ļoti daudz jāiegulda.
vēl citam varbūt ģimene, kurā ir šobrīd daudz maz bērni, attēlo visu to, kur tu redzi, ka tev zūd spēki. Un pēc tam priekš sevis atrodi krāsu vai līniju un parādi šai attēlā, tā kā attēlo, kā tu zaudē šo spēku. Un cik daudz tā krāsa no tevim aizplūst? Vai šīs līnijas, uz kuru pusi visvairāk aizplūst? Varbūt, kad tev viss aizplūst tikai vienā virzienā darbā. Varbūt īstenībā, ka tu zaudē jau vairākās vietās, gan ģimenē, gan darbā, gan attiecībās. Atļauj sev attēlot šo bildi kā veidu, kur tu zaudē spēku šodien. Tad, kad tu viņas pabeidzis, tad paskaties, nu kas tad ir tas, kur visvairāk tavs spēks šobrīd aizplūst no sevis. Jo izdegšana vienmēr ir stāsts par spēku zaudēšanu. Kaut kur ir caurumi, kur tu neesi parūpējies par sevi. Un priekš sevis par to attēlu daļu, kur tu redzi, ka šī spēka zaudēšana ir vislielākā, saraksti priekš sevis ļoti racionālu plānu punktiem, kā tad tu vari parūpēties par sevi. Jo šeit šie zaudējumi jau ir tik lieli un tik būtiski. Varbūt, ka tu vari pēc darba iet stundu staigāt. Varbūt, ka tu vari iet vingrot, lai pārslēgtos, lai atbrīvotos. Varbūt, ka tu vari pateikt kādam darbam nē, no kaut kā šobrīd atteikties. Iedziļinies ļoti smalki un rādi priekš sevis uz šī attēlu, tādu kā plānu, kā tu šajā nākošajā nedēļā rūpēsies par sevi, kā tu atcerēsies par savu mīļāko hobiju, kā tu atcerēsies par kādu draugu, kas tev iedvesmo, jeb kas tev varētu sniegt atspirdzinājumu, pieņem lēmumu aiztaisīt ciet šos spēku zuduma caurumus un atgriezties ķermenī, tā kā Dievs to ir paredzējis, rūpēs un mīlestībā. Sagatavosim savus sirdis lūkšanai, atversimies Dieva garam, lai tas darbojas mūsos, dziedina mūs. Jēzu, es gribu satikt Tevi un saņemt spēku tur, kur man tā pietrūkst. Es gribu iegremdēties Tevī, tajā mīlestības okeānā, kas esi Tu. Palīdz man iekrist Tavā apskāvienā, būt Tevis apskautai, apskautam, stiprinātai, stiprinātam. Un ļauj man apzināties tos šķēršļus, kas man traucē šādi Tevi iegrimt, dzīvot Tavā spēkā. Jo ne es varu kaut ko mainīt, bet Tu, Kungs, ar savu spēku izlai savu svētā gara iedvesmu, izlai Tēvs par mani, par manu dzīvi, par manu darbu, par manu ikdienu, par katru to jomu manā dzīvē, kur veidojas rutīna. Nāc, svētais gars, es esmu Tavā priekšā. Palīdz man redzēt skaidri savu dzīvi, atšķirt būtisko no nebūtiskā, ieraudzīt, kur es nebūtiskajā izšķiežu savu dārgo spēku un palīdz man satvert to, kas tiešām ir svarīgi Tavās acīs, to, kam tiešām ir mūžības vērtība. Palīdz nosaukt man šīs lietas un izveidot priekš sevi šo hierarhiju, kas manā dzīvē ir pats svarīgākais un kas ir mazāk svarīgi. Tas ir liels izaicinājums Jēzu dzīvē. Visu laiks atšķirt. Nāc man palīgā. Palīdzi man, iedvesmo mani, atklāj mani, caur savu vārdu, caur savu garu. Palīdzi man atrast to veselo punktu starp es gribu un to, kas ir jādara, to, kas ir mans pienākums Tavā priekšā. Palīdzi man dzirdēt šo savu es gribu impulsus un ar tiem doties arī pildīt pienākumu. Palīdzi man mīlēt sevi, savu dvēseli, savu klusumu. Attiecības ar Tevi, nāc Jēzu ar savu sakārtotību, nāc Jēzu dziedini un dari man brīvu, mazgā mani šķīstī, lai es varu doties nākamajā dienā, jauns vai jauna, svētīta,
un svētīts ar iedvesmu, ar gudrību, kas nāk no tevis, ar spēku un ar bruņām, kas aizsargā. Un pār visam es lūdzu, Jēzus, ka tu izlēj savu svēto asiņu aizsardzību par katru, ka tu pagremdē mūsu savās svētajās asinīs, lai tavs svētās asinis šķīstā, mazgā, atbrīvo, dar visu jaunu. Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma autori ir Mīlestības mājas komanda Kristīgi psihologi. Lasi par mums vairāk mīlestības māja.lv.